Labdien visiem klausītājiem! Esam atkal satikušies, lai ierakstītu podkāstu. Strādā vesels 5. podkāstu par tēmu, ko darīt, ja darba devējs uzzina par nelaimes gadījumiem vēlāk, vai darbinieks uzreiz nepasaka, vai dažādām citādām situācijām, kad tās ziņas, ka ir noticis nelaimes gadījums, atnāk vēlāk nekā mēs būtu gaidījuši. Šī ir viena no tām tēmām, kas ir radusies dēļ klausītājiem. Klausītāji ir ierosinājuši, acīm redzot, tā ir praktiska darba aizsardzības speciālistu problēma, ar ko viņi saskarās, veicot savus pienākumus ikdienā. Sarunu vadīšu es, Linda Matisāne, Eiropas darba drošības un veselības aizsardzības aģentūras nacionālā kontaktpunkta vadītāja, un šoreiz man ir 2 sarunu biedrenes. Manas kolēģes Sandra Zariņa, kas pārstāv Valsts darba inspekciju un laikam no normatīvo aktu viedokļu zinošākais cilvēks par nelaimes gadījumu izmeklēšanu, un praktiķe Dācija Kīmau, kas ir darba aizsardzības speciāliste un izmeklē nelaimes gadījumus uzņēmumos. Labdien, kolēģis! Labdien! Laikam man ir jāsāk ar pirmo jautājumu. Kādas ir tās jūsu situācijas, kad jūs esat saskārušās ar tām reizēm, kad vai nu darbinieks nepasaka, vai pasaka novēloti, vai darba devējs nejauši uzzina par nelaimes gadījumu? Varbūt Dācis sāc. Jā, es gribētu teikt, ka tās situācijas ir dažādas un kuras varētu sagrupēt vairākās grupās. Viena no tādām grupām ir, kad darbinieks vienkārši nepasaka, ka ir noticis nelaimes gadījums, un uzņēmums to uzzina no tā, ka ir uzmanīgi grāmatveži, kuri ļoti nopietni seko līdzi darba nespējas lapu cēloņiem, uzreiz nekavējoties, tā sarkanā lampiņa iedegas, ja kādam darbiniekam parādas darba nespējas lapā cēlonis nelaimes gadījums darbā, tad uzreiz tiek dota informācija darba aizsardzības speciālistam, tiešiem vadītājam, un tad attiecīgi sākas jautāšana un meklēšana darbiniekam, kas kāpēc, kur ir noticis. No tā brīža tas nelaimes gadījuma izmeklēšana tā uzsākta. Un tad ir, protams, gadījumi, kad nelaimes gadījums ir noticis, un tad reizēm kuriozi gadījumi, ka ir noticis nelaimes gadījums, piemēram, cilvēks ir sagriezis roku, un tikmēr, kamēr liecinieks vai blakus darbinieks iet pēc pirmās palīdzības pēc tiešā vadītāja, darbinieks ir pazudis. Atgriežoties tiešām vadītājiem, kurš ir apmācīts sniegt pirmo palīdzību ar pirmās palīdzības sniegšanas šiem līdzekļiem, pazudis ir darbinieks cietušais. Un tad uzņēmumā ir sākas panika, sāk meklēt šo darbinieku, jo uzņēmums domā, ka darbiniekam iespējams ir palicis slikti, ka darbinieks kaut kur ir pakritis, tiek pārmeklēta visa uzņēmuma teritorija, tiek iesaistīta apsardze, paskatoties kamerās, vai darbinieks nav pa kādu no ejām, kuras ir redzamas kameras, nav atstājis uzņēmuma teritoriju, un tikai pēc tam izdomā uzzvanīt pašam darbiniekam, jo uzņēmums tādu domu nepieļauj, ka darbinieks varēja tā vienkārši aiziet no uzņēmuma teritorijas, un izrādās, ka darbinieks ir iesēdies sabiedriskajā transportā pats un brauc uz medicīnas iestādi, jo viņu neapmierina tā medicīnas iestāde, kur atrodas uzņēmumam tūmā, kur visticamāk arī, ja būtu nepieciešama medicīniskā palīdzība, darbinieks tiktu nogādāts vai izsaukta neatliekamā medicīniskā palīdzība. Bet šajā gadījumā tā situācija tiek noskaidrota dienas laikā, un tad attiecīgi arī tā izmeklēšana nelaimes gadījuma tiek uzsākt uzreiz tās pašas dienas laikā. Tā tava darba aizsardzības speciālista pieredze ir daudzu gadu garumā, bet šādi gadījumi vispār tie ir bieži, vai tas ir vairāk tāds, izņēmums, nejaušība? Tas, ka darbinieks diezgan apzināti aizbēg no uzņēmuma teritorijas, ja tā var teikt, ar traumu ir reti, bet tas, ka darbinieks traumu neuztver kā nelaimes gadījumu darbā, aiziet pie ģimenes ārsta, iespējams arī kādu dienu vēlāk, viņš saprot tās traumas sekas, vai sekas mazliet vēlāk sajūt un iestājas, tad ir gana bieži. Un darba devējiem aizmirst pateikt, tie iemesli ir interesanti un dažādi, kāpēc tas cilvēks aizmirst pateikt, jo viņš uzskata, ka tas īsti nav nelaimes gadījums darbā, bet tomēr tam ārstam ir pateicis, pats neveikls. Kad darbā traumējos,
Bet neuzskata par vajadzību pateikt to darba devējiem, un tad tie ir tie gadījumi, kas tiek uzķerti vai izķerti no šīm darba nespējas lapām, kuras tad uzmanīgi grāmatveži pamana vai personāla speciālisti, kas notiecīgi ar darba nespējas lapām. Tādi gan ir salīdzinoši. Vai darba inspekcija bieži saņem tādas informācijas, vai tādas situācijas ir? Es teiktu, ka nav daudz. Mums vairāk konsultējas pats darba devējs, ja viņš kaut ko tādu ir ieraudzījis, kā viņam rīkoties. Un otra puse, kas kādreiz jautā, bet tas ir ļoti reti, pats darbinieks, ka it kā nekas nenotiek, viņš tā kā ir teicis, vai arī kāds piederīgais zvana, kad ir noticis, viņš guļ mājās slims vai slimnīcā, kad nekāda kustība no darba devēja vai interesi no darba devēja puses nav. Bet kā mēs zinām noteikumi, 12. punkts mums nosaka, ja ir noticis nelaimes gadījums darba vietā, cietušais ziņo tiešajiem vadītājam, darba aizsardzības speciālistam, darba devējam, jebkuram citam kolēģim par šo nelaimes gadījumu darbā. Bet, ja, teiksim, es gribētu papildināt, ko Dacis saka, kad pa šiem gadiem, kopš mēs strādājam šajā jomā, es gribētu teikt, ir izaudzis arī tas līmenis, ko gan paši darbinieki apzinās, ka tas varētu būt nelaimes gadījums. Viņš attiecīgi to jau ir stāstījis arī ārsta kabinetā, un ārsti ir palikuši arī gudrāk, kad viņš šajās lapās liek krustiņu, ka tas ir nelaimes gadījums darbā. Jo, teiksim, ne tik sen vēl bija tā, ka visi viena liela daļa šādu gadījumu gāja ar cits cēlonis, un tad, ja, teiksim, grāmatvedība šādu ieraugu, tad arī tas aiziet cits cēlonis un nekādā ziņā neparādās darba devējiem. Un otra lieta, kā mēs vēl arī par viņiem uzzinām, un varbūt darba devējs pat laimīgā neziņā dzīvo, kad mums ārstniecības iestādes attiecīgi līdz katra mēneša 10. datumam ziņo par iepriekšējā mēnesī notikušiem negadījumiem, tur gan ir izsaukta šī neatliekamā palīdzība. Tas jau ir kaut kas tāds nopietns, un to tā kā nevar īsti, viņa tā nevar iebraukt, kur neviens neredz, ja? Tas ir jau tā kā, kaut kas nopietnāks. Labi, bet, tad ir senāk tā situācija, ka darbinieks pats tam savam darba devējam kaut kādu iemeslu pēc nav pateicis, un grāmatvedi ir atradusi to tai lapā atzīmi, jā, tas ir nelaimes gadījums darbā. Kā tagad tam darba devējiem rīkoties, tam darba aizsardzības speciālistam, darba devējiem? Tā arī rīkoties, ja viņš uzzinājis tikko, kad viņam ir darba nespējas lapā nelaimes gadījums darbā, viņš sāk noskaidrot izmeklēšanu, kas tad tur bija, sazinās ar cietušo, un tad attiecīgi rīkojas, kā noteikumos teikts, pieprasa izziņu pēc traumas smaguma pakāpi, un šeit jau būtu jārunā, kāpēc tas cilvēks vispār neziņoja. Kāpēc viņš ar savu traumu aizgāja mājās, cik viņš ir zinošs, kādā uzņēmumā viņš strādā, kāda ir šī darba kultūra, cik viņš ir iebaidīts iespējams no iepriekšējā nelaimes gadījuma, kur varbūt kāds ziņoja, un viņam ir skaidrs, ka šeit vispār nedrīkst ziņot, labāk to paslēpt un iet mājās pašam apbintēt pirkstu. Tā kā šeit ir atkarībā no tā, kas notiek uzņēmumā. Tas, ko tu saki, ir, ka paralēli tam, tam, kas ir jādara saskaņā ar normatīvo aktu prasībām, vēl jāpaskatās ir, kas bija tie iemesls, kāpēc tas darbinieks vismaz iekšienē nedarīja. Bet labi, vai tagad ir tā situācija, viņš tas darba devējs sanāk, 10, varbūt 14 dienas, kad tur grāmatvedu uzķer, ir nokavējis to sākt. Viņam ziņot darba inspekcijai, mums ir tāda situācija, vai vienkārši iet parasto procesu un kā parasti analizēt? Principā jau viņam izziņa par traumas smagumu pakāpi ir jāpieprasa jebkurā gadījumā. Viņš tikko uzzina, viņš prasa. Protams, viņš ir nobijies, viņam jau skaitītājs, viņam liekas, tūlīt būs baigais sots, bet nevajadzētu baidīties, vajadzētu tam pieiet uzreiz operatīvi, rīkoties tā, kā nosaka noteikumi. Protams, var viņš mūs painformēt. Bet šādus gadījumus, pateikt, visbiežāk tie ir ar nesmagajām traumām, kurus var tā kā pats aiziet, pats pie ārsta, pats apbintēt, pats tur varbūt ģimenes ārsts sniegt palīdzību. Līdz ar to šeit nav tādam panikai iemesla. Vairāk gan būtu jādomā darba aizsardzības speciālistam, kāpēc mani darbinieki man to neteica, kāpēc ir šis te klusums bijis un kāpēc man ir jāuzzina no darba nespējas lapas tikai noslēdzot viņu, kad visi termiņi ir nokavēti. Jā, es gribēju piebilst Sandrai arī, kāpēc, absolūti piekrītot, kāpēc varbūt līdz darba inspekcijai šādi gadījumi vairs daudz neaiziet. Tieši tā iemesla dēļ, ka
apzinīgie darba devēji, apzinīgie darba aizsardzības speciālisti savlaicīgi to arī uzķer. Viņi ir iemācījuši personāla vadītājiem, grāmatvežiem sekot līdzi darba nespējas katru dienu no rīta atverot sistēmu. Grāmatvedis vai personāla vadītājs skatās, kas man šodien ir izņēmis darba nespējas lapas un ļoti ātri to uzķer. Un līdz ar to, kā arī Sandra minēja, noteikumi jau to paredz. Tas noteikumi 22. punkts, ja nav paziņots tajā dienā, kad notika, no informācijas saņemšanas izmeklē. Un apzinīgi arī uzreiz izmeklē, un ņemot vērā tas, par cik jau, kā Sandra minēja, tas ir tā kā nokavēts, varētu teikt, tas brīdis. Un vēl intensīvāk, vēl ātrāk izmeklē un pat iekļaujās bieži vien to pašu 15 darba dienu termiņā, jo savlaicīgi ir uzķerta tā darba nespējas lapa ar to cēloni. Un tādēļ mans viedoklis ir noteikti, ka tādēļ arī vairs tik daudz līdz darba inspekcijai neaiziet, jo viņi ir normāli izmeklēti nelaimes gadījumi, varbūt ar pāris dienu nobīdi, nedēļas nobīdi, bet tik un tā to ir iespēja diezgan operatīvi izmeklēt. Un es gribētu to papildināt to, ka mēs jau to redzam. Mēs nemēģināsim šo nelaimes gadījumu pagriezt par kaut kādu slēpšanu vai apzinātu kaut kādu darba devējā rīcību, bet mēs jau redzēsim no šiem iesniegtajiem dokumentiem, kad paziņots viņš ir uzzinājis tikai tad viņš ir sācis savākt paskaidrojumus, prasījis izziņu, visi dokumenti, kas būs lietā pie nelaimes gadījuma akta izmeklēšanas materiāliem, jau parāda to secīgumu un laikus, kad tas viss ir sākts darīt. Un ja tas ir pamatots nokavējums, mēs jau nekādas sankcijas vai represijas nepiemērojam. Mums ir skaidrs, ka tā ir gadījies. Jā, un tieši arī visticamāk, ka tas ir arī jāatspoguļo te pašā nelaimes gadījuma aktā pie papildu ziņām, lai nepārprotam ir skaidrs gan valsts darba inspekcijai, gan cietušajam, gan jebkuram citam valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, jebkuram, kurš to aktu paņem, kāpēc tas negadījums ir uzsākts izmeklēt vēlāk. Un tieši tā, un tur būs tie iemesli. Un te es vēl gribu teikt, darba devējiem nav jāstraucās, un mums nav jāraksta lūguma vēstule, lūdzu mums pagarināt šo izmeklēšanas termiņu, jo mēs neiekļaujamies, tāpēc. Atkal es saku to, ko es jau teicu, ka mēs jau to redzam, un kā Dats teica, ja vēl 7. punktā pie papildu ziņām tas ir ierakstīts, mums ir viss skaidrs, un nākat droši pie mums reģistrēt. Bet vai no praktiskā viedokļa kaut kādā veidā atšķirās tā nelaimes gadījuma izmeklēšana, tad, ja tu viņu sāc izmeklēt 1. dienā vai, 7. dienā, atkarībā no tā, ka tu saņēmis informāciju, vai tur kaut kādas, atšķirās pieejas, jautājumi, nezinu. Gan jā, gan nē. Bieži vien tas atšķirās tieši tajos gadījumos, ja ir saistīts ar, ja tas negadījums ir saistīts ar kaut kādu konkrētu vietu vai īpaši ārtelpās tas negadījums ir noticis. Ja tas negadījums ir noticis pirms 7 dienām, un tas darbinieks ir slīdējis, kritis, piemēram, šodien arī ierakstot podkāstu, ir salstošais lietus, un ja tas negadījums tiek fiksēts tajā dienā, tad skaidrs, ka mēs ņemam vērā tos ārkārtējos apstākļus, jo iespējams, ka nav paspēts vai pat nav iespējams reizēm salstošais lietus vai uz ūdens, uz ledus ir ūdens un tie apstākļi tajā dienā ir tieši tādi, ja tu uzsāc izmeklēšanu pēc 7 vai pēc 14 dienām vai pēc mēneša arī tādi gadījumi gadās, tu jau vairs nezini vai neatceries, kādi bija tie apstākļi, tad tev faktiski jāvadās no tā, ko cilvēks teica, jāmeklē meteoroloģiskās izziņas, jāskatās, kāds varēja būt tajā laikā, laikapstākļi tieši tajā vietā. Tas apgrūtina iespējams patiesos līdz galam to apstākļu noskaidrošanu, vai arī telpās, vai tur bija, vai vadi tajā brīdī bija pa kājām, vai tur kaut kas bija izlietis, vai tur apkopēja kaut ko tajā brīdī bija darījusi. Vienkārši patiešām noskaidro to patieso cēloni iespējams traucē. Jā, bet grūti arī, piemēram, piekdienas vakars, kad cilvēks jau darba dienas beigās ar viņu kaut kas atgadās, un ja viņš vēl ir viens pats darba vietā, viņi var arī saprast, ka viņam īsti negribās kādu traucēt, visi varbūt jau ir mājās, vai varbūt neviens neredzēja, viņš aizklumkurē līdz savam transportam dodās mājās, un tās sekas iestājās pirmdien, un tad jau cilvēkam svarīgāk ir savu veselības stāvoklis, un varbūt tā paziņošana, diemžēl, varbūt kādreiz arī aizmirstās. Ja tas tā ļoti strikti nav, darba devējs nav viņiem, darbiniekiem, tā teikt, skaidrojis līdz saprast, ka tas būtu ārkārtīgi svarīgi to pateikt laicīgi. Jā, ir reāls piemērs, kad
atceroties piektdienas vakaru, kas Andra saka, piektdienas vakarā tirzniecības pārstāvis apbraukājot vēl viņam piestiprinātos veikalus, kur viņam ir jāieskrien tajos veikalos, nākot atpakaļ uz mašīnu, paslīd uz ledus, tikko vajag uzsniedz sniedziņš uz ledus paslīd, nokrīt, sasit galvu. Pašam tajā brīdī puisim šķiet, ka nekas nav nopurinās, iekāp pie mašīna, aizbrauc mājās mierīgi, nodzīvo visas brīvdienas. Brīvdienu svētdienas vakarā sajūtas neīpaši labi, un pirmdien dodas pie ārsta, pie ģimenes ārsta, un tiek konstatēts viegls smadzeņu satricinājums. Un skaidrs, ka viņš to informāciju darba devējiem paziņo pirmdien, otrdien, faktiski, ka viņam būs darba nespēja, jo ārsts ir konstatējis to vieglo smadzeņu satricinājumu. Skaidrs, ne tur fotoattēlu no tās notikuma vietas, ne īsti, kā tur tajā vietā izskatījās, tikai darbinieka apraksts un no tā paskaidrojuma, un tas ir faktiski vienīgais izmeklēšanas materiāls, no kura tad speciālists var vadīties, lai attiecīgi šo aktu arī noformētu. Un tad reizēm arī, protams, no visa tā mācās, un arī, kā Sandra minēja, tāpēc arī šie labie uzņēmumi vai apzinīgie uzņēmumi arī darbiniekiem māca ziņot par gandrīz notikušajiem negadījumiem, un ja darbinieks uzreiz to būtu piefiksējis, nofotografējis, noziņojis kā gandrīz notikušo negadījumu, jau tai pirmdienā vai otrdienā tam darba devējiem, darba aizsardzības speciālistam būtu vienkāršāk izmeklēt šo negadījumu, un skaidrs no šā mācās. Tādēļ jau mēs arī nelēmas gadījumus izmeklējam, lai no tā mācītos, kāpēc notika un kādā veidā ātrāk šo negadījumu izmeklēt, lai saprastu to cēloni un lai mācītos, lai novērstu vai ātrāk citreiz uzsāktu šāda veida negadījuma izmeklēšanas. Ir skaidrs, ka gandrīz notikušo nelaimes gadījumu izmeklēšana tas ir kaut kas daudz vairāk par normatīvo aktu prasībām. Tā nav obligātā prasība, tā, protams, ir labas prakses piemērs. Bet no tā, ko es dzirdu, ko jūs sakat arī par šiem nelaimes gadījumu izmeklējumiem, prasās, ka katrā konkrētajā uzņēmumā būtu kaut kāda noteikta iekšēja kārtība, kā tieši to procesu dara. Vairāk skaidrs, ka mums neparedz normatīvi akti, kā normatīvi akti pasaka, jā, mums jābūt ir darba vides riska novērtējuma dokumentācijai, bet tādai kārtībai, kā izmeklēt notikušos nelaimes gadījumus, mēs neprasām, uzņēmums. Vai no praktiskās pieredzes, Dace, tu redzi, ka tam ir pievienotā vērtība, ka ir tāds rakstiskais dokuments, vai tomēr un kuros gadījumos, ja jā, tad to vajadzētu, un kuros gadījumos tad varbūt, kad bez tā varētu iztikt? Droši vien, ka jā, vai atsevišķi dokuments, tas, protams, ka ir katra uzņēmuma iekšēja lieta, kādā veidā viņi šo darba aizsardzības dokumentāciju veido, bet mana praksa ir tāda, ka ir vismaz sadaļa, kaut kādā no instrukcijām, vai tā ir ievada apmācība, vai tie ir darbvides iekšējās uzraudzības kārtības, kaut kādi savēji iekšējie noteikumi, ka tur ir atrunāta tā sadaļa, kur kad ziņo darbinieks. Jo ir arī specifiskas lietas, kur darbinieks strādā 24/7, un tur nevienmēr varbūt tas būs darba aizsardzības speciālists, kuram uzreiz tiek ziņots, bet tur ir, kā piemēram, tas ir apsardzē, ka tā ir centrāla apsardzes pults, uz turieni ziņo gan klienti par ielaušanās gadījumiem vai signalizācijas nostrādes gadījumiem, un arī darbinieki. Piemēram, šādos gadījumos, kad gan, ja ir noticis reāls nelaimes gadījums, gan arī, ja ir bijis gandrīz noticis nelaimes gadījums par to pašu paslīdēšanu, pakrišanu, krišanu. Jā, es apgaitas laikā esmu nokritis, un par to viņš arī noziņo tai centrālas apsardzes pultī, ka tas gadījums tiek piefiksēts. Un līdzīgi kā iepriekš stāstītajā gadījumā, uzreiz jau tam darba aizsardzības speciālistam vai darba devējiem arī pārskatot to ziņojumus ir, var redzēt, kur ir tās darba vietas, kur ir kaut kas jāuzlabo, vai gadījumā, ja tomēr ir pēc tam šīs negadījums ar sekām veselībai, atkal ir vieglāk izmeklēt, jo tas fakts jau ir piefiksēts, kā gandrīz noticis nelaimes gadījums, bet pēc kura ir iestājušās sekas. Atkal no pieredzes tieši par apsardzi runāju, un tieši šāds gadījums, kad kundze, apsardzes darbiniece, beidzot maiņu, iet noskalot savu tejas krūzīti, un nošļūts pa trepēm uz dibenu. Jā, un aiziet mājās, nekas it kā nav, aiziet mājās, viņa ir pēc nakts maiņas, viņa ir izgulējusies, ap 2:30 viņa pamostās dienā un sajūt, tādas nepatīkamas sāpes
mugurkaulā lejas daļā, un vēršoties traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcā, viņi secina, ka ir ieplaisājis astes kauls. Mums skaidrs darbiniece uzreiz ziņo, ka tas ir nelaimes gadījums darbā, bet atkal ir ar nobīdi. Bet ja darbiniece par šādu faktu ir noziņojusi, kā notikumu, kad tāds notikums ir noticis maiņas laikā, atkal jau darba devējiem ir vienkāršāk uzsākt to izmeklēšanu vai piefiksēt tos apstākļus, kas tajā brīdī arī ir notikuši. Bet tad mēs jau sarunājas minējis vairākus tos piemērus, tā nobīde var būt, nezinu, stundās, dienās. Kas ir tas garākais periods, ar ko jūs esat saskārušies tā nobīde? Mums nobīde ir gadi. Mēs saņemam informāciju par pirms vairākiem gadiem notikušu nelaimes gadījumu, kad cilvēks pie mums vēršas ar lūgumu izmeklēt. Mēs zinām, ka nelaimes gadījumiem nav noilguma. Vienīgais ir tad, ir jābūt pierādījumiem tā cietušā rīcībā, kad tiešām tā bija liecinieki, kaut kāds iespējams, ārstniecības iestādes visi izraksti vai darba nespējas lapa, vai arī video ieraksts diez vai viņa rīcībā būs, bet kaut kam aiz kā aizķerties tam darba devējam, un tad viņš, mēs izskatām šāds iesniegums. Bet, cik es atceros, tas gan bija tā pasen, tur bija gads un vairāk ir bijis, ja pat tie bija 2. Un tad ir jautājums, kāpēc cilvēks atcerās tikai tagad? Protams, mēs saprotam, kāpēc. Tāpēc, ka tās traumas, kas ir iegūtas pirms tiem vairākiem gadiem, liek par sevi manīt, un tad cilvēks saprot, ka šis sociālās garantijas viņš nav izmantojis, bet viņš varbūt tagad viņam ļoti noderētu. Un tad viņš vēršas pie mums, un, protams, tas ir ļoti piņķerīgs un arī darba devējam nepatīkams process, kāpēc tas ir ar tādu nobīdi. Zini, tu, ko tu stāsti to piemēru, man atgādināja periodu, kad es vēl strādāju kā darba aizsardzības speciālists, un mums bija arī vienā uzņēmumā, uzņēmums būtiski mainīja to savu pieeju drošības kultūrai un bija apmācības par to, kā uzvesties droši darbā, ārpus darba, 24/7, drošībai nav brīvdienu. Un tad es atceros, ka šajā uzņēmumā pēc kaut kādām 3 mēnešu intensīvām apmācībām viens darbinieks atnāca pie personāla vadības speciālista un teica: Klāva, atceries, pirms 3 gadiem es salauzu kāju slēpojot? Jā, un... Zini, es nesalauzu kāju slēpojot, es nokritu darba vietā, un tā bedre tur vēl joprojām ir. Vai mēs varam aiztaisīt viņu ciet? Respektīvi, ka mainoties, tā ne tikai tas, ka ir tās sliktās sekas darbiniekam, bet kādreiz to pastiprināto ziņošanu var veicināt arī tas, ja darbinieks redz to darba devēja izmaiņu, to kultūras izmaiņu vai attieksmes izmaiņu pret darba aizsardzības jautājumiem. Tev arī ir kāds tāds ilgtermiņa piemērs, kur tāda nobīde ir bijusi? Man liekas, ilgtermiņa piemēru īsti nav. Diezgan ātri tie negadījumi tiek atklāti. Varbūt tāda negatīvākā pieredze ir tāda, ka pāris mēneši, un diemžēl tas ir zvans no darba inspekcijas, kur jums ir akts par nelaimes gadījumu darbā. Manā lielajā darba pieredzē pāris gadījumi tādi ir bijuši, un kad tu sāc meklēt, un jā, patiešām izrādās ir bijis, un tā, ka tev kā speciālistam tajā laikā ārpakalpojums sniedzējiem tas nav pateikts, un tad ir nepatīkami, ka bet to neesi izdarījis. Tad tā kā vaina varētu tā neziņošana būt ne tikai, ka darbinieks nepasaka, vai tā kā tu, Sandra, teici, ka darba devējs mēģina noklusināt, bet arī tā sadarbība starp darba devēju un arī darba aizsardzības pakalpojumu sniedzēju nepietiekama. Jā, es gribēju teikt, ka tur ir gan sadarbības starp darba aizsardzības pakalpojumu sniedzēju un darba devēju, gan arī tā mazlietiņa baidīšanās darbinieka no darba devēja. Un viens no gadījumiem bija, ka darba devējs ceļu satiksmes negadījumu neuztvēra kā nelaimes gadījumu darbā. Jā. Un, diemžēl, tas bija ar smagām sekām. Un tajā laikā tie normatīvi akti paredzēja to, ka Valsts darba inspekcija attiecīgi šādus negadījumus izmeklē. Es gribētu papildināt, ka bieži vien ceļu satiksmes negadījumi ir tie, kur tiešām darba devēji nesaliek kopā, ka tas ir gan ceļu satiksmes negadījums, gan nelaimes gadījums darbā. Un otra lieta,
ja nelaimes gadījums notiek arī ārvalstīs, arī tā skaitā ceļu satiksmes gadījums ārvalstīs, ka tas tiek uzskatīts, ja ārvalstīs, tad jau tur neviens neuzzinās, un te gan es gribētu teikt, ka mums ir mūsu valstī ir noslēgt vairāk sadarbības līguma ar dažādām valsts institūcijām, citu valstu, kuras attiecīgi, ja tajā valstī ir sniegta medicīniskā palīdzība mūsu valsts pilsonim, tad viņi pēc tam mūsu valstī sūta veidlapu, kurā viss ir aprakstīts, darba devēja nosaukums, darbinieka cietušā vārds, uzvārds, visi dati, kas viņam ir darīts, kādas manipulācijas medicīniskās ar viņu ir veiktas, un norādīts, vai viņš ir darbspējīgs vai nav darbspējīgs. Tātad veseli šis te veidlapas formāts, kuru mēs saņemam, un attiecīgi mēs varam to visu pārbaudīt. Mums ir arī ļoti laba šī te IMI sistēma, kur mēs sadarbojāmies ar citu valsts darba inspekcijām, kur mēs arī izķeram nelaimes gadījumus ar ārvalstīs notikušos. Bet tas, ja mēs tagad atējam vēl atpakaļ, ko Dats stāstīja par šiem te ideālajiem darba devējiem, kas ir saviem darbiniekiem iemācījuši jau ziņot par gandrīz notikušiem nelaimes gadījumiem. Tas ir ārkārtīgi labi, tāda darba devēja paliek arvien vairāk. Bet atcerēsimies, ir tā melnā puse, kas diemžēl turpina būt melna, kur mēģina šādus negadījumus pat ar smagām sekām, viņš mēģina noslēpt. Un tā noslēpšana gan ir tāda ļoti nežēlīga. Un tādos uzņēmumos tur nevar gribēt, lai, teiksim, ja notiek viens, ka viņi izmeklēs vai neizmeklē vienu, kad izmeklēs nākamo. Tātad tur neizmeklēs nevienu. Līdz ar to tā ēnu puse tam visam ir šie te slēptie, kuri varbūt biežam tiešām arī paliek aiz mūsu uzmanības loka, un tā viņi arī paliek, un tas cilvēks ar savām sāpēm vai to nelielo žūksnīti, ko iedevis darba devējs kompensācijai, viņš ar to arī paliek pie tās ar savām traumām, tā teikt. Bet, ņemot vērā tomēr, ka tas kopējais nelaimes gadījumu skaits valstī pieaug, kas, nevar teikt ir labi, bet mēs to uzskatām kā zīmi, ka mazāk tiek slēpts. Vai tiešām tas tā varētu būt objektīvi, ka mazāk tiek slēpts? Es domāju, ka darba devēji paliek gudrāki. Mēs visi paliekam gudrāki šajā jomā, par nelaimes gadījumiem darbā tiek daudz runāts, mums ir daudz materiālu, filmu un tā tālāk. Cilvēki ir zinošāki, un arī darba devēji māka labāk noslēgt. Tas, diemžēl, noslēpt, tas ir jāatzīst, jo, ja pirms daudziem gadiem, kad es uzsāku darba inspekcijā, mums bija ļoti vienkārši izmeklēt nelaimes gadījumu, ja tā bija nereģistrēta nodarbināta persona. Ar viņu notika nelaimes gadījums, darba vietā. Visiem bija skaidrs, ka viņš ir šī uzņēmuma darbinieks, un mēs izmeklējām, un darba devējs īpaši pat neiebilda. Tad tagad viņš māk stāstīt tādus stāstus, vai izvilkt viņu ārpusē, nolikt citā teritorijā, aizstumt ar ķerru citā vietā. Nežēlīgas darbības veids, lai tikai tas nebūtu uz viņa, kā viņa darbinieks, lai viņam nebūtu nekādas darīšanas. Tās ir, tādas kriminālsodāmas darbības, protams, bet, vai arī tie stāsti, kad tiek visi darba vietā esošie darbinieki ļoti ātri tiek, tā teikt, apmācīti, kā ir šajā brīdī jārunā. Un ja mēs neierodamies laicīgi, tad, protams, kad mums izmeklēt un atrast pierādījums tam, ka tas cilvēks ir šī uzņēmuma darbinieks, un ir ļoti grūti. Bet tas, ko paņemt no šī stāsta, ir darbiniekiem, ir, ka, ja tev kaut reizi pie šī darba devēja ir bijusi situācija, ka tev ir jāmelo par citu nelaimes gadījumu, tad nedomā, ka tev tavā situācijā būs savādāk, jo tā jau būs iestrādāta, iestaigāta aciņa darba devējiem, kā darīt, lai, nereģistrētu. Jā, un te mēs varam papildināt arī to, ka, ja ar tevi neslēdz darba līgumu, vai arī noslēdz, protams, EDSā varbūt ne katrs paskatās, bet, cilvēks tomēr seko līdz, kā viņam tiek par viņu maksāt nodokļi, kas viņam tiek ieturēts, un ja ar tevi nenoslēdz darba līgumu, vai tu EDSā neredzi, ka tur ir, tava darba vieta tur parādās, ir skaidrs, ka, ja ar tevi kaut kas notiks,
nu, tad tas arī nekur neparādīsies. Tad tevi pārvilks uz to otru pusi, un, diemžēl, varbūt tāpat tā pirmā palīdzība tiks sniegta novēloti. Un no tādiem uzņēmumiem tad ir jādomā, cik droši es šeit varu strādāt, kas būs, ja ar mani kaut kas notiks, un vai, nu, varbūt man tomēr ir vērts padomāt par citu darba vietu. Es gribēju piebilst arī par šiem vieglajiem nelaimes gadījumiem, nesmagajiem tā saucamajiem negadījumiem, kad tā statistika nedaudz kāpj. Un es gribētu teikt, ka tā ir savā ziņā laba ziņa, jo slikti, ka nelaimes gadījumi notiek, bet tā ir laba ziņa, ka tie nelaimes gadījumi tiek reģistrēti. Un, ja tiek reģistrēti un izmeklēti tie nelaimes gadījumi, tad darba devējs domā par tiem negadījumiem, es ļoti ceru, ka patiešām domā par tiem nelaimes gadījumiem, līdzīgi kā Lindas pieminētais, to bedri uzreiz ierauga un aizrok ciet vai sakārto to darba vietu. Un man gribētos domāt, ka kādu laiku mums uz šo ir jāskatās patiešām kā uz tādu pozitīvu iezīmi, ka šo nesmago negadījumu skaits aug un jāmācās ar to sadzīvot un jāmācās mācīties no šo negadījumu cēloņiem, jo arī mana pieredze rāda uzņēmumā, kurš, kad viņu pārņem cits darba devējs, un cits īpašnieks pārņem, jā, un tajā uzņēmumā ir bijusi tā darba kultūra, par ko runāja Sandra, ķerās īsti neved ārā, bet visi negadījumi, kas līdz šim ir bijuši, ir visi mājās, un nav variantu vispār, ka mājās, un visi ir absolūti instruēti. Un 20 gadu laikā redzot, ka uzņēmums mainot šo drošības kultūru, stāstot darbiniekiem, stāstot par sociālajām garantijām, stāstot arī par to, ko tas uzņēmumam maksā katrs šis negadījums, stāstot to, ka uzņēmums ir apdrošināts un katrs negadījums arī ietekmē šīs apdrošināšanas prēmijas un ka, ja darbinieki neievēro šo drošo kultūru, cietīs negadījumos, tad arī pašiem nāksies vairāk strādāt, lai attiecīgi tos izdevumus uzņēmums kopumā sektu un ka ka izdevīgāk ir būt drošiem, valkāt apavus, ievērot šīs drošības prasības, ziņot par incidentiem un gandrīz notikušajiem negadījumiem, ka tas visiem kopumā ir veselīgāk, izdevīgāk un skatoties uz šo uzņēmumu 20 gadu laikā, ka ir iespējams, ka ir 2 gadi vispār bez viegliem negadījumiem. Smagi negadījumi ļoti sen nav bijuši, 10 gadus, un viegli negadījumi gadās, bet ir gadi, kad vairākus gadus pēc kārtas izdodas izvairīties no šādiem negadījumiem, pievēršot uzmanību incidentiem un iemācot darbiniekiem runāt. Bet tu vairākus gadus esi vadījis seminārus par gandrīz notikušiem nelaimes gadījumiem. Kas ir tie, un arī cita veida seminārus, kur ir runāts par nelaimes gadījumiem darbā? Kas ir tie cēloņi, ko darba devēji saka? Jā, mēs viņu pie sevis, piemēram, izmeklējam, bet mēs neziņojam inspekcijai. Kas ir ko darba devēji tev ir, vai darba aizsardzības speciālisti ir teikuši šajos semināros? Lai cik jocīgi nebūtu, tas joprojām, ko es dzirdēju, ir bailes no darba inspekcijas. Bailes no darba inspekcijas, bailes no soda. Un tajā brīdī, kad tu lūdz pacelt rokas tiem darba aizsardzības speciālistiem vai darba devējiem, kur ir izmeklējuši vieglos negadījumus un reģistrējuši, cik tieši ir sodīti. Manos semināros neviens nepacēla roku, ka viņš būtu bijis sodīts par vieglā nelaimes gadījumu izmeklēšanu un reģistrēšanu valsts darba inspekcijā. Un tad uzreiz diezgan tā smieklīgi sanāk tas arguments, ka tās bailes no darba inspekcijas, no soda pareizāk sakot, ir tās, kas viņus attur reģistrēt. Uzreiz mēs to noņemam šo plīvaru nost, jā, ka uzreiz arī var mainīties ar to informāciju, ka tā nav. Līdzīgi kā Sandra teica, ka tā nav, nāciet droši reģistrēt tos nelaimes gadījumus, konsultējieties un reģistrējiet, jo mums jau mērķis ir viens sakārtot to vidi valstī kopumā, lai būtu droši un lai darbinieki mazāk ciestu. Nākamais, protams, ko min arī ir šis pašu nezināšana. Arī paši mazie darba devēji, bieži vien mazie tie darba devēji, lielajiem darba devējiem īsti tāda problēma nav, bet mazie darba devēji atzīst, ka īsti nesaprot un nezina un nepievērš uzmanību, traktorists iet pa ābeļdārzu un trāpa ar zaru acī, viņš to neuztver kā nelaimes gadījumu darbā. Tā zemniece, kur atzinās, kad ir tāds negadījums bijis, jā, viņa ļoti rūpējas par darbinieku, viņa pati viņu vadā pie ārsta, samaksā visus izdevumus viņam, bet to viņa
vispār nav uztvērusi kā nelaimes gadījumu darbā, un kad ar viņu aprunājies, ir godīgi pieņemts darbā, godīgi tiek maksāta visa pilna alga par darbinieku, bet kāpēc viņa nav izmeklējusi nelaimes gadījumu darbā, viņa to tā neuztvēra. Atkal vienkārši, tas zināšanu trūkums iespējams. Un trešais, ko min, ka reizēm arī tie paši darbinieki nenoziņo. Saulaicīgi nenoziņo mūsu šodienas tēma, un ja saulaicīgi nav noziņots, tad ko tad mēs ķēpāšos? Apmēram tā. Par sodiem mēs taču nesodam, vai ne, Sandra? Par vieglajiem nelaimes gadījumiem. Nē, mēs nesodam. Es vēl Dāci gribu papildināt, ka darba devējiem tā izpratne par nelaimes gadījumu izmeklēšanu un to, ka inspekcija nav bubulis un kas visu laiku stāv un gaida ar čeku grāmatiņu, par ko sodīt, parādās tikai tad, kad viņš to pirmo aktu ir atnesis pie mums piereģistrēts. Viņš atklāja, kad pret viņu izturas ar sapratni, viņam paskaidro, viņam norāda, kur ir kaut kādas nepilnības, viņš var pat izlabot, jo mēs esam tiesīgi atgriezt pēc noteikumiem, tātad 2 reizes atpakaļ, ja mums liekas kaut kas īsti tomēr nav šeit izmeklēšanā precīzi nodefinēts vai aprakstīts. Tā kā, tas ir pēc pirmā izmeklētā, viņš uzelpo un saprot, ka nav jau tik briesmīgi. Un tad varbūt tā neziņas plīvurs krīt. Un, ja es paskatos statistiku, tad pagājušajā gadā par tādu neizmeklētu un slēptiem nelaimes gadījumiem mēs esam sodījuši tikai 8 darba devējus. Un tie droši vien ir tie gadījumi, kad atnāk vairāk informācija no ārstniecības iestādēm. Tur, kur jau ir bijusi šī aktīvā slēpšana. Tātad nevis tas, ka viņš ir kaut ko nokavējis, bet mēģinājis noslēpt nelaimes gadījumu, lai viņi vispār nekur viņš neparādās. Vēl ir tēma par to, ka šie gadījumi mums atnāk arī no traumatoloģijas slimnīcas, kur visi šie traumētie darbinieki tiek ievesti, un tur ārsti mums ziņo par to, ka viņš pirmajā brīdī cietušais stāsta visu, kā bija. Pēc tam, kad tā trauma viņš ir ielikts ģipsī un jau palātā nogādāts, un tā kā pirmais šoks ir pāri, tad darba devējs ar žūksnīti stāv un saka, varbūt, ka tu varētu tomēr mainīt savu stāstu, un tad viņi diezgan daudzi mēdz stāstīt pavisam citu. Jā, viņš zāļu iedarbībā, šoku iedarbībā, tā teikt, ir stāstījis kaut ko citu, bet īstenībā bija tā. Un tad bija ārstam viņi spiest anulēt šo te lapu, kur ir parādījies NG darbā, un atvērt jaunu lapu, kur parādās cits cēlonis. Bet tādi ir bieži gadījumi? Bija traumas slimnīcas direktors zvanīja mums un teica, ka viņam liekas, ka jau ir pat traku. Mēs esam uzsākuši sadarbību ar Nacionālo veselības dienestu, kuri varētu mums, jo tie uztur šīs te lapas, darba nespējas lapas, mums ziņot par šādiem gadījumiem, kad tiek mainīts no NG uz cits. Pagaidām mums nav sevišķi veiksmīgi šis sadarbība. Es ceru, ka mēs nākamā gadā tomēr spēsim atrast kaut kādu kopēju risinājumu, kad mums ienāk informācija uzreiz operatīvi par šādiem gadījumiem, un tad mēs uzreiz varam pieslēgties un pārbaudīt un noskaidrot, kā tad īsti bija. Jā, un šis bija viens no piemēriem, ko Sandra minēja par digitalizācijas iespējām mūsdienu darba vidē, kas bija viens no iepriekšējiem podkāstu tematiem. Jā. Es gribēju vēl piebilst arī par šiem tiem uzņēmumiem, kuri čeko tās darba nespējas lapas un parādās tas cēlonis nelaimes gadījums darbā, visiem ir šokiņš. Jo tā kā tajā dienā darbinieks vispār darbā nav bijis maiņā strādājot. Un tad uzsākot šo izmeklēšanu uzņēmumu iekšienē izrādās, ka viņš to negadījumā ir cietis citā darbā, kur viņš strādā. Un tad arī tā nav jābaidās paprasīt no darbinieka paskaidrojums, noskaidrot to informāciju, kāpēc uzņēmumā tā darba nespējas lapa parādījusies ar nelaimes gadījums darbā cēloni, un būt gataviem gadījumam, ja būs kādi jautājumi, kāpēc jūs varbūt neesat izmeklējuši kā nelaimes gadījumu darbā tieši tā iemesla dēļ, ka mēs to esam noskaidrojuši, ka tas nav noticis šajā uzņēmumā, ka tas ir noticis cilvēkam strādājot citā darbā, un attiecīgi rīkojoties tādā veidā, ka fakts ir piefiksēts, bet ne šajā uzņēmumā tas kaut kādi pasākumi ir jāveic. Bet patiesībā tas, ko tu saki, globāli nozīmē atkal izmeklējam nelaimes gadījumu pēc parastās procedūras, tikai secinājumi būs citi, ka tas nav noticis iespējams pie manis, bet dokumentu saglabājam.
Nē, parasti tā procedūra nebūs. Tur mēs neprasam izziņu no ārstniecības iestādēm, neko. Mēs vienkārši paprasam no darbinieku paskaidrojumu. Sākumā paskatāmies, jā, ka tajā dienā patiešām viņš nav pēc darba grafika vai tiešā vadītāja paprasot, ka viņš tajā dienā nav strādājis, nav atradies uzņēmumā un savācot, attiecīgi šāda veida dokumentāciju, arī nofiksē. Jā, kāpēc uzņēmums to nav darījis? Es gribētu, mums tuvojas beigas, bet es gribētu tomēr iedrošināt visus tos, kuri baidās vai kaut kādu iemeslu dēļ tomēr tā kā noklusē, izmantot iespēju, ko saka noteikumi, kad arī pēc notikušā nelaimes gadījuma, arī tad, ja darba nespēja iestājas vēlāk, arī tad, ja tas mūsums ir pagājis un tomēr liekas, ka vajag, tad vajag pateikt, ziņot un dot informāciju darba devējiem, lai tas nelaimes gadījums tiktu izmeklēts kaut vai novēloti. Par to nekas nebūs, ja tas nebūs apzināti slēpts. Uz šīs nots tad arī beigsim 5. podkāstu, kas bija veltīts nelaimes gadījumiem darbā. Paldies Sandrai, paldies Dacei par sarunu un gaidiet nākamos podkāstus, turpinājums sekos. Paldies!